Labdien! Godātie studenti, mācību spēki, visi darbinieki! Sveicu visus Latvijas neatkarības gada dienā, ko svinēsim pēc pāris dienām. Un īpaši gribu atzīmēt šoreiz, ka vienlaiks mēs arī svinam šoruden Latvijas zemesardzes 25. Gada dienu. Tā tika dibināta 91. Gadā, un daudzi no mūsu darbiniekiem, studentiem jau ar pirmo iesaukumu kļuva par zemesargiem 91. Gada decembra vidū. Īpaša diena šis 14. Decembris, kad Rīgas Tehniskās universitātes mācību spēku darbinieki iestājās zemesardzē, lai darītu visu iespējamo, lai palīdzētu nosargāt šo mūsu valsti pēc tās neatkarības atgūšanas. Īpaši gribu uzteikt jauniešus, kas aktīvi piedalījās atsevišķajā studentu rotā, pēc tam arī atsevišķajā studentu bataljonā. Un jāsaka arī es pats no 91. Gada esmu Ārindas zemesargs un visu šos gadus esmu vairāk vai mazāk atbilstoši savām iespējām piedalījies zemesardzes darbā. Tā kā es domāju, ka šie svētki ļoti būtiski un godināsim visus tos zemesargus, ieskaitot arī dažus mūsu studentus, kuri nav vai starp mums, un kuri zaudēja dzīvības, stāvot sardzē par Latvijas neatkarību. Vēl es gribētu teikt, ka šī nedēļa, šī svētku nedēļa ir mums tāda ļoti darbīga, ražīga, jo mēs esam nodevuši lielo projektu pieteikumu infrastruktūrai, kas pagājušā piektdiena bija jānodot Izglītības zinātnes ministrijā, un tagad ierēģiņi un eksperti izvērtē, ko un kā mēs esam plānojuši celt un kādas iekārtas iepirkt universitātei, kas šis iepirkums notiks nākošos 4 gadus. Tā kā tas ir liels darbs, kas ir paveikts. Es izsaku lielu paldies visai šai darba grupai un gribu novēlēt arī studentiem, mācību spēkiem nosvinēt šos mūsu tautas svētkus un pēc tam aktīvi darboties tālāk. Studentiem būs īpaši svarīgs laiks, ieskaišu mēnesis un tad eksāmenu mēnesis un tad atkal jauns semestrs, bet, kā saka, dzīve iet strauji uz priekšu un svinēsim svētkus, strādāsim un lai mums visiem veicās. Paldies!